Oh, well, thank you. Yeah. Okay. Right. Oop. That's it. Labrīt. Okay. I think I should explain how I came to be here on my teaching journey as a bit of an introduction. I've worked my way backwards, starting at secondary school, going through middle school, primary school, and finally ended up with preschool. Why? I noticed as they moved through education, children seemed to show less motivation and less joy in their learning. Es gribētu jums mazliet izstāstīt par savu skolotājas ceļojumu. Un jāsaka, ka es strādāju it kā atpakaļgaitā, jo sākumā es strādāju vidusskolā un pēc tam pamatskolā un tikai tad sākuma skolā un visbeidzot nonācu bērndārzā. Un kāpēc? Tieši tāpēc, ka virzoties šajā ceļā, es jūtu, ka bērni, kad viņi nonāk vidusskolā, ir daudz mazāk motivēti mācīties nekā sākuma skolā un pirmsskolā. I wanted to find out how to build better foundations so that by the time they were teenagers, students would be purposeful, self-directed young people with a passion for learning that would carry them on through lifelong learning. Un tieši tas mani noved pie domas, kā izveidot tādu bāzi, tādu fundamentu, varētu teikt, kas būtu tik spēcīgs, ka tajā laikā, kad šiem bērniem jau būtu 11 gadu, viņi būtu mērķtiecīgi un vēlētos mācīties, un arī pēc tam mācītos paši, patstāvīgi mācīties visā savas dzīves garumā. I was convinced that the most fundamental aspects of our educational journey, our beliefs about what it means to be a good learner, and our views of our own learning capability are developed primarily in our preschool years. Es esmu pilnīgi pārliecināta, ka visfundamentālākās lietas mūsu mācību prasmēs, tas, kā mēs izprotam mācīšanos un kāda ir mūsu uzskati par mācīšanos, top tieši bērnībā. Because of this, our influence as preschool educators has immense importance for a child's educational career. Un tieši tāpēc mūsu pirmsskolas audzinātāja loma bērnu tapšanas procesā ir nepārvērtējama. At this point in history, the world seems full of a lot of bad news, but there's also some good news. The good news is the growing recognition that if a nation wants to improve its educational achievement, the early years are the most effective place to aim educational change and resources. Šodien mums ir ļoti daudz dažādu sliktu ziņu, bet ir arī laba ziņa. Un laba ziņa ir tas, ka mēs aizvien vairāk pārliecinamies un esam arī pārliecinamies par to un izprotam arī to, ka ja mēs vēlamies, lai nācija attīstas, lai tās izglītības līmenis kļūtu labāks un lielāks, tad šie jaunības gadi, šie bērnības gadi ir svarīgākā attīstības stadija. Okay. So this is your time. The time to use your professionalism and your time to collaborate and to lead. Un tāpēc šis ir jūsu laiks. Šis ir jūsu laiks parādīt savu profesionālismu, sastrādāties un vadīt šos bērnus viņu turpmākajā ceļojumā. Sorry. Okay. Let's look ahead and think about children's futures. What will enable them to be successful and happy human beings, not just ready for first grade, but ready for life? Padomāsim atbildīgi un padomāsim par to, kāda būs bērnu nākotne, kas ļaus šiem bērniem būt veiksmīgiem un laimīgiem cilvēkiem un nevis vienkārši gataviem pirmās klases gaitām. As well as traditional skills and knowledge, they need the skills to learn independently of a teacher, and they need the dispositions to want to learn, both alone and in cooperation with others. Tātad šiem bērniem jāmāk ne tikai mācīties tāpat, bet viņiem ir jābūt
patstāvīgiem mācību procesā. Viņiem jāgrib un jāmāk mācīties patstāvīgi, un viņiem jāveido nosliec uz šo patstāvīgo mācīšanos. Okay. Oh, sorry. I haven't got this thing. Okay. With the benefit of brain research, we now understand about how people learn. So much better than we used to, especially about how babies and young children learn. We understand the way the brain makes new connections. Neirozinātne šobrīd daudz labāk mums stāsta par to, kā mācās cilvēki, un īpaši par to, kā mācās pavisam jauni, mazi bērni, kā veidojas šīs sinapses, šīs saiknes, kas veido šos izziņas ceļus smadzenēs. If we look at this slide, we see that the neural connections stop growing at the same fast rate at just the same time that many children sit down at desks and start academic learning. Un mēs redzam, paskatoties uz šiem skeniem, tātad smadzeņu skeniem, ka tieši tajā laikā, kad bērns kļūst skolas vecumā, kad viņš sāk tā saukto akadēmisko mācīšanos, šīs sinaptiskās saiknes, šie neironi it kā tiek apgriezti, viņi kļūst mazāk, viņi pārstāja augt. Research tells us that there's no better way to keep building connections in a young child's brain than through the high-level thinking that happens during self-directed play. Un pētījumi rāda arī to, ka nav labākas iespējas radīt šīs sastaistes starp neironiem smadzenēs, kā vienkārši ļaujot bērniem rotaļāties un ļaujot bērniem veidot pašiem savas rotaļas. We also know that emotion is connected to learning. How we feel about learning is a significant factor that influences how good we are at it. Mēs zinām arī, ka emocijām ir milzīga loma mācību procesā. Tas, kā mēs jūtamies mācoties, ir ļoti svarīgs faktors, lai mēs mācītos aizvien labāk, un tad tam ir vajadzīgs šis prieka faktors. Okay. Now, how do you feel about your classroom? Look at this slide and think, whose classroom is it? Un tad jautājums, kā mēs jūtamies, kad mēs ieejam savā klasē, paskatoties uz šo klasi, mums vajadzētu padomāt, kam tad tā īsti pieder, kas ir saimnieks šai klasē. Obviously, a teacher cares deeply about this room and has put an enormous amount of work into it. Protams, ka liela loma šeit ir skolotājiem, kas ir ieguldījis ļoti lielus spēkus šīs klases organizēšanā. But how do you think the children regard the classroom or the learning plans? Do they feel any ownership of this classroom? Bet jautājums, kā jūtas bērni? Vai bērni arī jūtas piederīgi šai klasē? Vai viņi jūtas piederīgi mācību plāniem un programmām? Why is ownership important? Un kāpēc šī piederības vai saimnieka sajūta ir tik svarīga? If you think of your personal experience, how do you feel about something you own? Padomāsim paši par sevi. Kā mēs jūtamies? Kā mēs uztveram lietas, kuras mums pieder? Do you have a longer-term view of it? Are you more careful and observant towards it? Are you more interested to learn more about it? Vai mēs varbūt uztveram šīs lietas ilgtermiņa perspektīvā? Vai mēs varbūt esam rūpīgāki attiecībā pret šīm lietām? Vai mēs domājam, ka mums tās būs jāizmanto ilgāk, vai mēs gribam kaut ko par tām uzzināt? When children own the learning, they begin to make learning part of their personality and part of their life. Kad bērni paši ir saimnieki par savu mācīšanos, viņi domā par to vairāk, viņi iejūtās šajā procesā dziļāk. The feeling of ownership gives a feeling of being in control, or what we call agency. Tad, kad mums kaut kas pieder, mēs jūtam, ka mēs šo procesu, jeb lietu kontrolējam. Šo procesu dažreiz sauc angliski ar tādu jaunu, modernu vārdu agency, bet patiesībā tas ir cilvēks, kas ir aktīvs un pats savu darbību autors.
Having agency is the way learners gradually take more and more responsibility for what and how they learn. They become self-directed learners. Ja cilvēks pats ir savu darbību subjekts, ja viņš uzņemas atbildību un viņš ir savas darbības autors, tad viņš kļūst aizvien vairāk iesaistīts šajā procesā, viņš var izvēlēties, viņam ir sava balss. Always feeling controlled is disheartening for anyone. And this can be a child's experience of school. It often expresses itself as bad behavior. Ja bērns jūt, ka viņu visu laiku kāds kontrolē, viņam zūd motivācija. Un ļoti bieži tas izpaužas tādā sliktā uzvedībā. What we are aiming for is not controlled children, but children with individual self-control. Un tas nav tas, kas mums ir vajadzīgs. Mums nav vajadzīgi bērni, kas uzvedas labi, tāpēc, ka viņus kontrolē. Mums ir vajadzīgi bērni, kas paši sevi kontrolē. As we plan, we need to consider very carefully, should choices be ours or the child's, and why? Un tieši tāpēc mums ir ļoti labi jāpadomā, vai tie esam mēs, kas izvēlas kaut ko darīt, vai tas ir bērns pats. Learning to make good choices, to plan, to carry them out, carry them through and reflect on the result, these are all valuable skills for life. What we just heard about as horizontal skills. Un tātad mācīties, izvēlēties, plānot savu izvēli, izpildīt to, ko tu esi izvēlējies un pārdomāt par izdarīto izvēli. Tās visas ir ļoti svarīgas dzīves prasmes, kā mēs nu pat jau arī dzirdējām. Children have the chance to learn what they do and what they don't have control over. They begin to understand how their choices and actions affect outcomes. A person only learns to be responsible by being given real responsibility. Bērniem ir jādod iespēja mācīties un kontrolēt to, ko viņi dara, un saprast, ko viņi var kontrolēt un ko viņi nevar kontrolēt. Viņiem ir jāsaprot, kā viņu darbības un izvēle ietekmē rezultātus. Un šīm situācijām ir jābūt dzīves situācijām, tāpēc, ka tikai tad, ja bērnam ir konkrēta reāla atbildība, tikai tad viņš iemācās šo atbildību nest. Giving children choices recognizes that children have different interests and they're at different stages of development. Tātad, nostādot bērnu izvēles priekšā, mums ir jāsaprot, ka bērniem var būt dažādas intereses, un šie bērni var būt arī dažādās attīstības stadijās. They have their own ideas about what they might like to play or dance or paint or build and how they might like to do it. Un viņiem pašiem var būt savas domas par to, ko viņi gribētu darīt, ko viņi gribētu spēlēties, jeb ko viņi gribētu uzcelt, jeb uzzīmēt, un kā viņi to izdarīs. They have different preferences for how they work and play, alone or in a group, on the table, on the floor, with paint, with pencil, through drama, with natural materials or technology. Viņiem patīk rotaļāties dažādos veidos. Dažiem patīk to darīt vienatnē, dažiem kopā, dažiem uz grīdas, dažiem uz galda, daži izmanto zīmuļus, bet citi varbūt spēlē teātri vai izmanto kādus tehnoloģiskus paņēmienus. So choice is a big part of ownership. Un ļaut izvēlēties, dod cilvēkam šo saimnieku sajūtu, ka viņš pats ir savas darbības autors. Another part is having a voice, learning to discuss thoughtfully and respectfully. Have people respect your voice and value what you have to say. Being able to express personal interests and viewpoints, consider evidence and defend your opinion. They're all skills that can develop from the very youngest years. Vēl ļoti svarīga ir komunikācija, balss, kādā bērns runā, domāt, cienīt vienam otru, izteikt personīgās intereses un viedokļus.
izsvērt šos pierādījumus un pēc tam veidot viedokli. Visas tās ir prasmes un spējas, kas veidojas tieši bērna vecumā. Young learners are quite capable of making suggestions of what they would like to learn, of sharing in observations that puzzle or intrigue them, and suggesting how they could develop their learning further. Bērni ir pilnībā spējīgi pateikt, ko viņi vēlas, ko viņi gribētu iemācīties, kādas spējas viņi gribētu attīstīt, un dot šo ziņu tādā ierosinājuma veidā saviem skolotājiem. Here's a little bit of conversation. Children who've been exploring a nature area notice that the leaves have disappeared since their last visit. Someone says, "How do the leaves get back on the trees?" The teacher resists the impulse to jump in and direct the talk about seasons or how plants grow. Un šeit, piemēram, piemērs par bērniem, kas rotaļājas un kas skatās uz sēklām. Šīs sēklas seeds. You mentioned seeds. Seeds, Jā, plants. Sēklas, Seeds and plants. Jā, sēklas un augi, kas tur auga rotaļlaukumā, un pēkšņi to vairs nav. Un tad ir jautājums, kā šīs sēklas no šī rotaļlaukuma pazuda. Un tad bērni var veidot savas hipotēzes, kādā veidā šīs sēklas pazuda. Protams, ka skolotājiem būtu ļoti gribētos tur uzreiz stāstīt par laika apstākļiem vai par sezonām, bet interesanti ir, kādas ir tieši šo bērnu domas, kā viņi redz šo situāciju. Instead, she asks, "What do you think?" "I don't know." "Do you have any other ideas?" she asks the other children. "Maybe people come around and pick them up and put them back on the trees." That's an interesting, one more. That's an interesting theory. Do you know what a theory is? And so begins a child-directed investigation. Un tad mēs sākam runāt ar šiem bērniem, skolotāji sāk runāt, un sāk runāt par to, kā tas ir bijis, kā tu pats domā, kur tās sēklas vai lapas ir pazudušas. Un tad bērns saka, es nezinu, varbūt kāds ir uzlicis viņas atpakaļ salicis kokā. Un tad, protams, var tālāk šo sarunu virzīt. Un tad bērnam rodas viņa hipotēzes un viņa spriedumi par to, kas tad ir noticis ar šīm sēklām un lapām, kas ir pazudušas no rotaļu laukuma. Okay. And so children learn to read, write, understand nature, use maths in ways that are meaningful for them. At the same time, they're learning the skills of thinking, of planning, of organizing, of working with others, assessing their work and giving feedback. Un tātad šādā veidā bērni mācās jēgpilnā veidā gan lasīt prasmi, gan rēķināšanas prasmi, tā kā viņi to dara, un tā kā atbilst viņa vecumam. Bet tai pašā laikā viņi apgūst arī šīs dzīves prasmes, tās dzīves prasmes, kas viņām būs vajadzīgas visas dzīves garumā. These skills can take a long time to perform with confidence. Just think how many adults are not very good at them. Every reason to make sure they're central to the preschool agenda. Šīs dzīves prasmes nav tik viegli apgūstamas. Paskatīsimies, cik daudz pieaugušo cilvēku nemāk tās lietot. Tāpēc tām noteikti ir jābūt bērndārs programmā. Okay. Look, for example, at the slide of the children sharing out the cookies. They're sorting them by size and shape, counting, noting which plate has more or less, discussing, negotiating whether the arrangement is fair. Tātad mēs šeit redzam bērnus, kas kārto cepumus šķīvjos. Viņi tos kārto pēc formas, pēc veida, novēro, kurā šķīvītī ir vairāk, kurā mazāk vai taisnīgi sadalīts. Un tādā veidā viņi sadarbojoties veido šīs dzīves prasmes. Look at the girls and their construction project. Imagine the thinking, the planning, the negotiating. Think about the choices of size and shape.
the matching and measuring that goes on. Think about the discussion of the purpose, the design, the stability that you might hear in this corner. Un meitenes, kas būvē kaut ko no klucīšiem, iedomājieties, par ko viņas tur sarunājas. Viņas mēra šos klucīšus, spriež, kuri būs vajadzīgi, kādiem mērķiem, kā tos visus likt kopā, kāds ir šis arhitektūras veidols, ko viņi šur veido ceļot šo māju. Tur ir vesela virkne dažādu spriedumu un sarunu. Taking part in real-life activities allows children to learn and practice skills for a meaningful purpose. Activities such as cooking or constructing with wood combines knowledge of maths and language and science and the arts, but it also gives children pride in the competency to create real things that are useful and respected. Ļoti svarīgi ir iesaistīt bērnus reālās darbībās. Ja mēs runājam par ēdienu gatavošanu, kādas tik tur spējas netiek liktas lietā, gan komunikācija, gan aritmētikas zināšanas, gan tāda konstruēšana un modelēšana. Viss tas notiek faktiski beigās radot prieku par kaut kādu reālu veikumu, par reālu lietu, kas ir izveidota, reālu cepumu vai to, kas ir radies šīs darbības rezultātā. Organizing daily life gives many opportunities for children to both take responsibility and learn at the same time. For example, a teacher decides to share the attendance monitoring with the children. Although an electronic system or a teacher could do it very quickly and efficiently, 3-year-olds can also do it if you give them a printed list of names. Piemēram, iesaistot bērnus kaut kādā reālā darbībā, jēgpilnā reālā darbībā, mēs gan ļaujam viņiem uzņemties šo atbildību, gan ļaujam šo atbildību arī īstenot. Piemēram, tāda vienkārša lieta, kā saskaitīt bērnus, kas ieradušies uz nodarbību. To var izdarīt, protams, elektroniski, un skolotāji arī to var izdarīt. Bet ja mēs iedodam bērnam lapu, kur rakstīt visi audzēkņu vārdi, tad bērns to var izdarīt arī un var arī praktizēt daudzas savas iemaņas. Okay, we don't need to translate this bit. Okay. Children must remember the task and recognize their name. Tad bērnam jāatceras uzvārds un šis vārds. They sign in by their name, and so they practice this skill on a daily basis. Viņi piesakās, rieģējot savu uzvārdu un dara to katru dienu. 2 children, the teacher has made a sign up. 2 children will read the notice today. Every day 2 names are there. A and B will count who came to school. Un tad katru dienu atnākot uz skolu, skolēni var izlasīt, kas šodien skaitīs bērnus. Yeah. They count the number present and absent. Un tad viņi saskaita visus, kas ieradušies, un atzīmē tos, kas nav ieradušies. They check on each other. Un pārbauda viens otru. And report back to the class. Un pēc tam visu to ziņo klasei. They use counting and presenting skills. The class and the teacher thank them. Un tas nozīmē, ka viņi ir izmantojuši gan skaitīšanas prasmi, gan arī runāšanas prasmi. There are some other advantages too. The teacher has an ongoing record of the children's fine motor skill development. Un visu to vēro skolotāji, un skolotāji tagad redz, kā ir attīstīsies bērnu sīkā motorika. Yeah. No time is wasted and no children are bored. Laiks nav zaudēts velti, bērniem ir interesanti. The children who do this feel competent and responsible. Un tie bērni, kas to izdarījuši, viņi jūtās kompetenti, viņi jūtas atbildīgi. And good manners are modeled. Un nemazāk svarīgi tas, ka visā šajā procesā arī laba audzināšana un uzvedība tiek veidota. Our role as teachers is to observe, to listen, and then support children in developing the skills they need. We can address
suggest additional challenges, or we can prompt the child to reflect on his own progress and make improvements. Skolotājs uzdevums šajā situācijā ir vērot, dot bērnam padomu, pateikt kaut ko priekšā, un ne tikai pateikt priekšā, bet arī ļaut bērnam reflektēt, pārdomāt par to, ko viņš ir darījis tā un ko varbūt varētu darīt citādi. The child who owns the activity is more likely to apply themselves more wholeheartedly to it, to think deeply about it with the teacher, and persist and strive to resolve any problems. Un tātad ļoti svarīgi, lai šis bērns iesaistītos šajā darbībā, lai skolotāji palīdzētu viņam pārdomāt par to, ko viņš ir darījis, kā viņš ir darījis, un lai viņš ar dziļāku izpratni jau šo darbību varētu veikt nākamreiz. Yeah. By sharing ownership of learning with the child, we've created a really precious partnership. It's based on a mutual trust and a deep knowledge of each individual child. Un tātad, ļaujot bērnam būt atbildīgam par kādām lietām, mēs faktiski kļūstam šī bērna partneri. Mēs ar viņu dziļāk saskaramies, izprotam viņu un tātad kļūstam par partneri bērniem viņa ceļā. Okay. Children's participation goes further than asking for their ideas. It means listening, taking their ideas seriously, and working with them to turn their ideas into reality. Un bērna atbildība neaprobežojas tikai ar to, ka mēs jautājam viņam, lūdzam viņam nākt klajā ar kādām domām un idejām. Tas nozīmē arī to, ka mēs šīs idejas un domas uztveram nopietni, ka mēs tas daram par savas rīcības sastāvdaļas, mēs ietveram savā rīcībā un virzamies tālāk. For example, a child remarks that he's seen a lot of insects in the playground. He thinks they might have a home there. Piemēram, bērni rotaļājas rotaļu laukumā, un tajā rotaļu laukumā ir dažādi kukaiņi. The others are interested, and they want to know where and how he found them. Another child suggests it must be under the stones. Somebody else said, no, it could only be in a very warm place. And another one thinks they may have come to the playground because it's got such good toys in it. Un tad bērni rada dažādas hipotēzes par to, kā šie kukaiņi varēja nonākt rotaļu laukumā un kur viņi varētu būt šajā brīdī. Un tad ir vieni domā, ka viņi varētu būt paslēpušies zem kāda akmeņa, jeb kādā siltā vietā, jeb varbūt viņi ir atnākuši uz to rotaļu laukumu tikai tajā brīdī, ka tur bija dažādas interesantas rotaļlietas un tagad aizgājuši prom. Tad vesela virkne dažādu domu. The teacher asked them, how could we find the answer to some of these questions? And the children make several suggestions. The class decides they're going to start by going to the playground to confirm exactly where these insects are found. Other children suggest that we could count them while we're there. We could take some jars and bring them back. We could draw a map to remind us where they are. And someone else says, no, we could take photos. That would show us even better where they are and help us to remind us when we come back to class. Un tad rodas domas, varbūt, ka vajadzētu aiziet uz to rotaļu laukumu un paskatīties, kur tie kukaiņi patiesībā mīt, cik to ir. Varbūt, kad vajadzētu paņemt uz turieni kādas burkas, viņus salikt tajās burkās, atnest atpakaļ un varbūt kaut kādu izveidot kukaiņu māju šajā vietā. Tātad vesela virkne dažādas plānošanas un darbības, kas izriet no šī situācijas. Yeah. Later on, they look at books and the internet to try and give names to some of the things they've found. At the end of the day, the teacher says, well, what have you learned so far? Un tad var paskatīties internetā un mēģināt noskaidrot, kas šie kukaiņi ir par zvēriem, kā tos sauc. Un tad jau dienas beigās var nonākt pie secinājumiem un skolotāji var jautāt, ko tad jūs uzzinājāt. Lots in dark places. A big family in broken hole in the wall. Taking photos is good, so you can show other people. Un tad tur tiek atklāts, kur tie kukaiņi dzīvo, ka viņi dzīvo tumšās vietās un caurumos, un kā viņi uzvedas. And so begins some extended planning, investigating colors.
building an insect house, discovering what the insects most like to eat. Un tad vesela virkne tālāku darbību, kad mēs noskaidrojam kukaiņa krāsu, kas viņiem garšo, kā viņi varētu dzīvot un kur viņiem varētu ierīkot māju un tā tālāk. When my class, the teacher's class, becomes our class, and my plans become our plans, because children share in the planning and organizing of the classroom, everyone in the classroom feels they belong and they're valued. Kad mana klase kļūst par mūsu klasi un mani plāni par mūsu plāniem, tad visi ir iesaistīti un visi ir atbildīgi par attiecīgajām darbībām. Because they own their learning, the children make decisions about it. They take care of it. They welcome collaboration with others who share in it. Un tad, kad bērni paši ir savu darbību autori, viņi var runāt, var apmainīties domām un pilnībā ir atbildīgi par to, kas tālāk notiek. Voice, choice and ownership are key parts of motivation and investment in learning. Balss un izvēle. Tātad dzirdēt skolēnu balsi un ļaut viņam izvēlēties. Tas ir tas būtiskākais, lai ļaut viņam mācīties patstāvīgi. Just one more example. The children decide they want to show their parents what they've been learning and what they can do in class. The teacher says, "Do you want to plan a visit?" "Yes," they say. She asks the children what they think the parents would like to know about what they've been doing and learning. And how could you share this with them? Vēl viens piemērs. Bērni gatavojas vecāku sapulcei. Un tas nenotiek tā, ka vienkārši vecāki atnāk uz to sapulci un viss. Bet gatavojas, tas nozīmē, ka viņi grib izdomāt, ko vecākiem parādīt, kā vecākus nosēdināt, ar ko viņus pacienāt, tā lai vecākiem būtu pilns priekšstats par to, ko bērni bērndārzā dara. They start to share their ideas. We could show them our insect map. We could tell them how we did experiments to find what the ants like to eat. We could do our butterfly dance for them. Un tad viņi sāk šās lietas apspriest. Mēs varētu kaut ko izgatavot, ja mēs varētu parādīt, kā mēs veicam eksperimentus, ja mēs varētu parādīt viņiem to tauriņu deju, ko mēs iemācījāmies. The children go on to think about how the furniture should be rearranged to suit their bigger parents' needs. Bērni var pārdomāt, kā organizēt telpas iekārtojumu, kā izvietot mēbeles, lai vecākiem būtu ērtāk. They suggest we could bake them some cakes like we've done before, but we could put new ingredients. We could make them look like butterflies or beetles. Un tad viņi domā, ka viņi varētu uzcept kaut ko, kādas kūkas vecākiem, varbūt kaut ko pavisam jaunu, pieliekot tur citas sastāvdaļas, un varbūt vajadzētu piedot šīm kūkām pat kaut kādu jaunu formu, izveidot tās tauriņu, vai varbūt pat šo kukaiņu veidā. The teacher listens respectfully, but she does ask, prompts thinking, saying, how could we do that? How could we solve that problem? Who thinks that's a good idea? How could we decide which idea to use? Un tad skolotāja, viņai ļoti svarīga loma. Pirmkārt, viņai vajag ļoti uzmanīgi noklausīties bērnus, bet ne tikai noklausīties vien. Viņiem vajadzētu tagad jautāt šiem bērniem, kā mēs to darīsim. Kā mēs uzcepsim šīs kukaiņu kūkas, un kas būs par to atbildīgs, un kā mēs vispār izlemsim, kura bērna idejas mēs tad paņemsim. Of course, the teacher can make suggestions too. And she suggests, would you like to make invitations to invite your parents to this event? Protams, ka skolotāji var būt arī aktīva loma. Viņi var, piemēram, likt priekšā bērniem, izgatavot ielūgumus saviem vecākiem. It takes time to explore all that co-ownership of a classroom might involve. It never happens overnight. But when we invite young children to become co-owners of their learning, we do see wonderful and surprising things start to happen. In my experience, learning takes off and often rises to heights we might never have imagined.
Ļaut bērniem uzņemties atbildību par savu klasi, kļūst par tās saimniekiem un savu darbu autoriem, nav nemaz tik vienkārši. Tas aizņem laiku un pacietību, bet tad, ja mēs to tomēr izdaram, tad mācīšanās var nākt pavisam citā, daudz augstākā līmenī. Okay, I think I've got one more. Okay, I was going to say, if you taking this step, we're no longer educating children for our past, but for their future. Un mēs gribētu nobeigt ar to, ka ļoti būtiski ir bērnus audzināt rītdienai, nevis vakardienai, bet rītdienai. Hey, thank you!